Ok, Abramovičs jaunā ampluā. Maucam. Ejo 371, jūs neesat tam gatavi, te no geto games, labvakar grīziņa, karstākais pacants, misters trīs tukas par pazaru, vārda Abra, gatavs apra katru šmaru, kura rada pantus parastus kā marats, lai tu saprast, freestylā jau visu pierādī, tagad battle rapā, gatavs puikām šo to iemācīt, par to, ko nozīmē labs lines, par flow, kurš nav vakantains, par to, ka tu vari piedurties, ne tikai oponenta mammai, jo man vajag ko vairāk, jums ar laiku tap skaidrāk, ka punchline, ko raidāt, ir parmaik, parvai, es noklausu jūs pāris jūs pieteikuma video jaureiz tev vēlreiz nāksies to reizi uz atlas izziņot jo līmenis ir pārāk zemu tā kā tukša riepa pagājušā sezona vismaz bija Marko Rūds un Mušmir viena pilspalvas lodi karstu ņemšu un pēc puškas iešu savāk štukas viegli šos dreikus es tā kā puša bliežu nu tad spriežat uz kuru peso mēs šeit droši vari likt likmi uz man tas ir pēc save saka čājies oktagonā paziņojiet presei ka bākšu bana bija goliātus ar lingu let's blake